Bet par Latvijas gāzei līdz šim piedarošā dabasgāzes sadales sistēmas operatora GASO pārdošanu publiski paziņoja vēl pagājušās nedēļas beigās. Taču pat labam vēl nav zināms, cik ilgi pārdošanas process noritēs. Tam nepieciešams gan drošības iestāžu, gan arī konkurences padomes apstiprinājums. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Latvijas gāze savu meitas uzņēmumu GASO pārdos Igaunijas kompānijai ST-Gas. Paredzētā darījuma summa ap 120 miljoniem eiro. GASO Latvijā nodrošina ļoti svarīgu funkciju. Tas ir pēdējais posms dabasgāzes nonākšanai līdz gala patērētājiem. Tieši tādēļ GASO ir viena no nacionālajai drošībai nozīmīgām komercsaviedrībām. Lai pārdošanas darījumu noslēgtu, tam nepieciešams ministru kabineta akcepts. Lēmums būs atkarīgs no drošības iestāžu atzinumiem, šodien norādīja valdības vadītājs. Tas nav tikai tīri politiskas dabas jautājums, kādam patīk, kādam nepatīk. Tas ir pirmkārt valsts drošības jautājums. Un tikai tad, kad tie atzinumi ir, un tie ir arī viss ministrs kabinets ir iepazinies, tikai tad varēs pieņemt lēmumu, kā varētu teikt, pēc būtības. Papildus tam, darījuma noslēgšanai nepieciešams arī konkurences padomes sniegts atzinums. Lai gan šajā gadījumā situācija it kā saprotama, gāzes tirgotājs kompāniju pārdot citam gāzes tirgotājam, ir nepieciešama padziļināta analīze. Apvienošanās dalībnieki mēdz darboties ļoti daudz un dažādos tirgos, nevienmēr viss ir uzreiz tā zināms un publiski viegli atrodams, tā kā iespējams pastāv kādi specifiskāki tirgi, varbūt ir kāds biznesa segments, kur tā situācija mums nedaudz citādāka nekā patērētājiem, bet tas viss ir kaut kas tāds, ko izpētes laikā mēs tikai varam noskaidrot. Konkurences iestāde arī atzīmē, lai gan GASO gadījums ir specifisks, jo, kā jau minēts, uzņēmums iekļauts valsts kritiskajā infrastruktūrā, izvērtējumu no konkurences viedokļa tas nemaina. Atkarībā no kompānija iesniegtās informācijas, konkurences padomes savu atzinumu sniegs 3 līdz 4 mēnešu laikā. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas Televīzija.